Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt uz valsts galvenajiem autoceļiem daudz viet veidojas aplidojums, tāpat arī sniega sanis, un līdz ar to autovadītājiem jābūt uzmanīgiem, bet slīdenes ir arī ietves. Šorīt Latvijā debesis ir apmākušās galvenokārt Kurzemē, īslaicīgi nokrišņi sniega veidā, un gaisa temperatūras vārstās no -1, -3, -5 grādiem. Tātad Kurzemē valsts vidienē -3, -4, valsts austrumos gaisa temperatūra šobrīd pazeminājusies līdz -4, -7 grādiem. Dienā valdošais būs līdz mērens, ziemeļa austrumu puses vējš, un dienā, kā jau minēju, šodien starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr ik pa laikam ir gaidāmi nokrišņi galvenokārt sniega veidā. Stiprāka snikšana šodien ir gaidāma galvenokārt Latgalē. Un dienā gaisa temperatūra būs robežās no 0 līdz -2, vietā -3 grādiem. Rīgā rīts ar salu, -4, šobrīd debesis ir apmākušās, bet dienas gaitā tās pakāpeniski skaidrosies un uzspīdēs arī saule, bet vakarpusē atkal tās apmāksies un ir gaidāms arī sniegs. Dienā gaisa temperatūra Rīgā būs robežās līdz -2, -3 grādiem.